Kopumā pēc pagājušā gada sižeta bija zināms tāds ažiotāža, daudzi nozarē pārrunāja, godīgi, protams, turpināja strādāt godīgi, daudzi tie, kas brauca, kas sistemātiski pārkrāvās, sāka palikt tādi bailīgāki, ievērot, bet arī palika rafinētāki, paliek tiek piemēroti visādāki, citādāki apbraukšanas paņēmieni un tā situācija, nu, tā ļoti krasi neizmainījās. Bija vienu brīdi, tā kā pārrobežu mūsu kolēģi, tā kā samazināja savu to aktivitāti gan no Lietuvas puses, gan no Igaunijas, bet paejot, jo ilgāk pagāja laiks pēc sižeta, jo situācija tā kā upe ieplūda savos krastos apakaļ. Kontroles mazāk nav palikušas. Es domāju, ka policija strādā savas kapacitātes ietvaros. Protams, ir tiek pielietotas arī jaunākas jau... Nu, neteiksim, jaunākas ir policisti, policija arī neguļ. Tiek vairāk izmantotas netraferētās mašīnas, tiek automašīnas apturētas, nu, vairāk skatoties vizuāli, novērtējot un tā negaidīti, bet tā vecā čatu sistēma, vecā paziņošanas sistēma, kur tā policija ir, nu, viņa joprojām strādā un tiem uzņēmējiem, kuri ir negodīgi un kuri gatavi pārkārt likumdošanu, tie šo izmanto ļoti plaši un ceļu tīklis ir diezgan plašs un arī apbraukšanas iespējas ir. Jo policija tā nosakt jebkuru visus ceļus un sēdēt un gaidīt to vienu mašīnu, tas arī iespējams, ka nav sevišķi rentabli un efektīvi izmantot līdzekļus. Ja mūsu visi piegāžu vietās, gan nosūtītāji, tie, kas ir pakalpojumi, sniedzē ostās vai kaut kādās lielajās zāģētavās, kur ir iepirkšana, un tur ir arī viņu nostāja. Ja viņi redzētu un nepieņemtu un vai svērtu un norādītu uz to, ka pārsvaru nebrauciet pie mums, mēs esam ilgspējīgi un gribam ievērot visas Eiropas regulas un attiecīgi ievērot visu likumdošanu, tā situācija arī mainītos noteikti, bet diemžēl, kamēr tā lielo spēlētāju vēlme neizpaužās tādā veidā, tikmēr mums tā situācija Latvijā tāda arī būs.